Bet mūsu rīks ir sapnēts diezgan karsti, un kāpēc automātam, kur mēs saucam par jūru, arī iet karsti, un par to ir liels prieks. Kas mēs šodien esam? Mēs pasākumu esam nosaukuši vēlās rokas ar žurnālistiem, taču tad, kad mēs likām kopā to programmu, mēs sapratām, ka ar to ir par maz, un mēs esam ieaicinājuši vēl virkni savus sadarbības partnerus, kā Liepājas pašvaldības pārstāvis, Liepājas universitātes rektore, Liepājas mūzikas, mākslas un dizaina vidusskola Altums, un arī zinām mūsu uzņēmējus, un ne tikai, kuri izmanto biznesa inkubātoru, un kuriem mēs pēdējā pusgadā, kur mēs strādājam, sadarbojamies. Runājot par to, kas ir inkubātors, tad bieži vien mums vaicā, kādas mums attiecības ar līgā. Tad mums nāks atbildēt, ka mēs jau esam līgā. Mēs esam Latvijas investīcija un attīstības aģentūras pārstāvniecība. Šeit Liepājā, šeit Liepājas reģionā. Un vēl viena lieta, kas mēs ejam pie tās nopietnās prezentācijas, ir tas, kā izskatījās šīs telpas pirms diviem gadiem, kad šeit notika prototipēšana kopā strādāšanas telpā. Un tur mums izdevās nofiksēt momentu divus gadus pēc, kad notika gan fotografēšanās, gan pie mums iesaujās arī vien Rīgas dizaina aģentūra, mārketinga un dizaina aģentūra, kur izmantoja strādāšanas iespējas. Te bija arī konsultācijas un tam līdzīgi. Tā kā telpas ir krietni mainījušās, un mēs jau ceram, ka turēsām durvīm arī kaut kas varētu pārskatāmā nākotnē notikt, un arī tur varētu turpināties. Renoma darbības, kur to tiek uzņemt darbības attīstībai. Runājot par pašu inkubātoru, tad inkubātors, Liepājas biznesa inkubātors, ir viens no lielākajiem biznesa inkubātoriem. Latvijā visās teritorijas mums ir 11 pašvaldības no Liepājas līdz Procēniem un no Rucavas līdz Pārlūgustai. Un tās pašvaldības ir ārkārtīgi interesantas no savas tautsaimniecības aspekta. Mums ir, kā Liepāja, liela iedzīvotāja skaita, salīdzinoši liela uzņēmuma un īpatsvaru. Un tad ir mazas pašvaldības, kā piemēram Vainode vai Rucava, kur ir gan mazas uzņēmumu skaits, gan arī masas iedzīvotāju skaits. Kāpēc šie dati ir svarīgi un kāpēc mēs tos prezentējam? Tas ir tā iemesla dēļ, ka mēs saredzam korelāciju, jeb sasaisti tam, kā tajās pašvaldībās, kur ir liels esošo uzņēmumu skaits un iedzīvotāju skaits, tur arī mēs varam sagaidīt jaunas un interesantas biznesa idejas, ko tālāk arī atbalstīt. Nu, un vēl viens slaids, runājot par pašvaldībām, reprezentēju pašvaldības, šis ir izvilkums no ekonomiskām specializācijām, ko tad pašvaldības savās attīstības stratēģijās ir izvirzījuši kā prioritātes, un 10 no 11, kad izvirzījuši lauksaimniecību. Protams, tā viena pašvaldība, kas nav tiekas, ka lauksaimniecība ir ekonomiskā specializācija, tā ir Liepāja. Tad turismas, protams, ir arī tādas interesantas tēmas kā kultūra, izglītība un samlīdzība. Un korelējot tos datus, mēs arī sagaidām, ka nākotnē arī apmēram šāds varētu veidoties mūsu uzņēmēju profilu biznesa inkubatorā. Runājot par nišām, ko mēs esam izvirzījuši, tad mums ir pirms nišas. Viena ir sociālās uzņēmējdarbības niša, tur mana kolēģa Andra. Kurus tagad nedaudz? Andra. Andra ir specializējusies sociālās uzņēmējdarbības tēmā. Tā ir jauna disciplīna Latvijā, vairāk pazīstama Eiropā. Un Andra, es tev varu maz komentēt par sociālo uzņēmējdarbību palūkt. Ko tu gribi pastāstāt? Kas tas ir? Jā, labrīt vēlreiz visi. Sociālā uzņēmējdarbība ir kā to prasa tevi, ka tas ir biznesa dvēsele, un salīdzinot ar tradicionālu uzņēmējdarbību, tā liela atšķirība ir tā, ka tas uzņēmuma galvenais mērķis nav peļņa, bet tieši risināt kādu sociālu problēmu.
Un mēs šeit nedomājam tikai par to, ka tas ir sociāli pabalsti un tamlīdzīgi, bet pavaroties mums apkārt, mēs bieži vien neesam apmierināti ar to, ko mēs redzam. Tās ir, piemēram, degradētas teritorijas, tās ir vidas piesārņojums un tamlīdzīgi. Un sociālā uzņēmējdarbība pulcē tos cilvēkus, kas vēlas mainīt to savu vidi, savu apkārt. Un jā, un šī gada ir arī jaunā Altuma labklājības ministrijas atbalsta programma sociālajiem uzņēmējdarbībai atvērta. Un tad mēs arī ceram, ka Liepājā šis virziens attīstīsies. Un jau tagad mēs redzam cilvēkus, kas darbojās tajā jomā, nemaz paši sevi neidentificējot, ka tie ir sociālie uzņēmumi. Līdz ar to mēs domājam, ka drīzumā mēs dzirdēsim daudz un dikti par viņiem. Ne? Labi, varbūt tāds viens piemērs Liepājā, kurš varētu būt sociālais uzņēmums? Liepājā...